Labais viens. Trampolīnā labais viens. 70. Kreisā 0, trampolīns 10, labais 2. Kreisā 0, trampolīns 10, labais 2. 50, rotors no labās. Rotors no labās. Kreisais 1, 2. 100. Rotors no labās. Rotors no labās. Labais 1. Kreisais 1 trampolīnā. Kreisā 0, 50, rotors no kreisās. Rotors no kreisās. Labais 1 trampolīnā. 1, 50, trampolīns 70, rotors no kreisās. 70. Labais 1 trampolīns labi. 30. Trampolīns labā 0, 70, rotors no kreisās. Rotors no kreisās. Kreisais 1, 30, kreisais 1. 30, trampolīns 70. Pie mājas trampolīns 70, rotors no kreisās lēns. Rotors no kreisās lēns. Es 70. No, mēs jau sapratīt kā, bet... Kreisais 1, 2. Kreisais 1, 2. 30. Trampolīns kreisais 1. 50. Rotors no kreisās. Krustojumā. Rotors no kreisās. Krustā kreisais 1, 1. Krustā kreisais 1, 1. 70. Trampolīns 70. Rotors no kreisās lēns. Kreisais 1, 20, kreisais 2 ātrs, 100, trampolīnā labā 0, 70, rotors no labās lēns, 70, rotors no labās lēns. Labais 2, trampolīnā 1, 50, trampolīns labi, 70, rotors no kreisās. Kreisais 3 ātrs mīnus, kreisais 3 ātrs mīnus, 50 bremzēt, labais 1, rotors no kreisās. Trampolīns 20, kreisais 4. Kreisais 4. Labais 1, 70. Trampolīns vidus 20, rotors no labās. Labais 4 iekšā. Kreisais 3, kreisais 3, 2, labais 2, kreisā 0, 30, rotors no labās, kreisais 2, 100, finiš, trampolīnā, labais 1,